Re, viss ēters ir te! Bet milzu satraukumu vakarā piedzīvoja Talsu novada iedzīvotāji. Viņu mieru pārtrauca negaidīts sprādziens. Aculiecinieki ziņoja par īpaši satrauktiem Ukrainas civiliedzīvotājiem pilsētā. Taču vietējos bažīgus darīja ziņas par it kā uzsprāgušu naftas bāzes stendē. Patiesais iemesls noskaidrojās salīdzinoši ātri, taču tas liek uzdot jautājumu, kāpēc nav iespējams laikus sniegt informāciju par plānotiem militāriem treniņu lidojumiem, lai mazinātu iedzīvotāju satraukumu un neliederīgi netērētu operatīvo dienestu resursus. Trešdien pirms 9:00 vakarā Talsu novadā no grandes sprādziens. Panika sākās sociālajos tīklos, un viens no pirmajiem variantiem, kas izskanēja stendē, noticis sprādziens naftas bāzē. Taču tā izrādījās viltu ziņa. Vakar šeit valdīja klusums, un tāds tas ir arī šodien. Sajūta, ka palecas māja, norība zeme, novibrē viss balkons un logi. Sajūta stipruma pakāpe bija atkarīga no vietas, kur Talsu novadā iedzīvotāji atradās. Sociālajos tīklos arī no Ugāles un Kandavas pienāca ziņas par dzirdētu troksni. Kāds no bailēm iekritis vagā, kāds nodomājis, ka kaimiņam nokrita mēbeles vai pilsētā uzsprāga mašīna. Variantus iedzīvotāji minēja atbilstoši savai fantāzijai. Ko tu domāji, kas tas ir? Sprādziens. Un kas sprāks? Mašīna. Un ko tu darīji tālāk? Vai tu gāji kaut kur meklēt vai lasīji ziņas vai kaut ko? Nē, man vecāki kaut ko meklēja, bet es paliku mājās. Dzīvojot stendē, mēs zinām, ka naftas bāzē sen jau tur viss ir izvesti, nekādas kaut kādu uzkrājumu no ķīmijām, tā kā nevarētu vairs par šiem gadiem būt, tā kā nu tiešām to domājām. Tad būtu jābūt lielākam sprādzienam un tad, nu, mājas noteikti uz vietas nestāvēt, bet tā diezgan mierīgi, bet cilvēkos bija apkārt panika. Es biju to piedzīvojis Rīgā, pēc tam tos izskaidrojumus lasīju, bet pēc tam. Protams, ka būtu derējis, ka cilvēki iepriekš zinātu šitādas lietas, jā. Un suns, piemēram, no panikā momentā nonāk. Jā. Paniku iedzīvotājos radīja neziņa un triju dienestu operatīvais transports, kas devās stendes virzienā. Informācija par iespējamiem militāriem treniņiem tika saņemta tikai nepilnas 40 minūtes pēc izsaukuma, un operatīvie dienesti tika atsaukti no notikuma vietas. Valsts vārpšanas dienestam nav detalizēta informācija par treniņu lidojumiem vai tamlīdzīgi ir tikai vispār informācija par MBS mācībām, taču ir detalizēta informācija, kur kādi tiek veikti lidojumi. Tāda informācija mums nav pieejama. Uz potenciālu sagruvumu vai sprādzienu Vugdu stendi bija nosūtījis 4 autocisternas – glābšanas automobili un autokāpni. Lai gan viltus izsaukumi ir ikdiena, tomēr šajā gadījumā varētu ietaupīt resursus un izvairīties no iedzīvotāja satraukuma. Aizsardzības ministrija skaidro, ka jau gandrīz 20 gadus sabiedrotie veids Baltijas gaisa talpas patrulēšanas misijas un vakar tie lidojuši no Šauļu lidlauka. Sabiedrība nav informēta, jo nav bijis plānots pārsniegt virskaņas ātrumu. Vakar lidmašīna veica manevrus, kas viņai bija pēc individuālā plāna jāveic, kā mums paziņoja mūsu sabiedrotie. Jā, ātrums bija liels, bet virskaņas ātrumu tomēr lidmašīna nav pārsniegusi. Līdzīgu gadījumu operatīvie dienesti piedzīvojuši jau 30. Maijā Olainas pagastā, kad arī militārais lidaparāts darbojās treniņu nolūkos. Sanita Liepiņa, Ģirds Grenevits, Terēze Matisone, TV9 pakalne sadarbībā ar RTV.